Māmava ir galvenais lauksaimniekiem pasākums katru gadu pavasarī. Un ar lepnumu jāsaka, mēs arī, ja Rāmava šogad 26. reizi, tad īstenībā arī mēs visas šīs 26 reizes esam bijuši Rāmavā pavasarī. Un ja runājam par to, cik ilgi mēs esam tirgū, tad 1/4 daļu no Latvijas mūža arī mēs esam lauksaimnieku tirgū šeit Latvijā. Ja Latvijai šogad 100 gadi, tad mums nākošais gads būs 25 gadi. Mēs jau pozicionējam kā firma, kura var piedāvāt un piegādāt zemniekiem to, kas viņiem ir vajadzīgs. Tas būtu tā pavisam vienkārši sakot. Bet zem šī teikuma slēpjas viss tas, kas zemniekiem īstenībā ir dzīvībai nepieciešams, ja tā var teikt. Un, ja mēs runājam par sliktiem laika apstākļiem, īpaši, kas bija pagājušajā gadā, tad mēs piedāvājam gan tehnoloģijas, gan preces tādas, kas šos nelabvēlīgos laika apstākļus ļauj vieglāk pārvarēt. Tie ir gan īpaši labi mēslojumi, tie ir auga aizsardzības līdzekļi, un pat tajās situācijās, kad augs nīkuļo, dēļ kaut kādām tur varbūt arī meteoroloģiskām problēmām, tad ar izmantojot šīs te modernās tehnoloģijas, kuras mēs piedāvājam, tad izmantojot šīs te tehnoloģijas, tiešām var to lietu daudz vērst labāk, nekā tas varbūt būt, ja nedarīt neko. Es gribētu novēlēt visiem to, lai šis gads būtu labāks nekā, nu īpaši iepriekšējais gads, jo es uzskatu, ka nu pietiek tos zemniekus tracināt. Un arī viņiem jāļauj strādāt un jāļauj mierīgi gulēt un jāiegūst arī no sava darba rezultāts, raža, peļņa galu galā. Un ja zemniekiem būs labi, tad arī mēs izdzīvosim un viss būs kārtībā. Tā kā es gribu novēlēt tikai labvēlīgas laika apstākļus un zemnieki zin, ko darīt. Mēs viņiem var palīdzēt šī te jautājumā un lai viņiem visiem labi izdodās.